Esiet sveicināti, cienījamie florbola līdzekļi. Šodien piedāvājam jums tiešraidē no Valmieras Olimpiskā centra noskatīties LV Florbola līgas regulārā čempionāta spēle, kurā tiksies mainiekie FBK Valmiera un viesi Ķekavas komanda. Standarta situācija pie Bumiņas Salmiņš. Atspēlē atpakaļ Riba un izspēlē uz ļoti kvalitatīvu metienu Kārkliņam un Kārkliņš precīzi trāpa. Vārts taisni stūrī, vārtsargam tur vairs nebija variantu un Valmiera izvirzās vadībā. Rezultāts 1-0. Klaus Jansons, kā arī Jendijs Barus un Ernests Rons. Bet tagad lieliski iespēja Jansonam un Ķekavas komandas rezultatīvākais spēlētājs izlīdzina rezultātu. Ļoti rezultatīvi sācies šis te mačs un nu jau aizsardzībā kļūdās mainieku un rezultāts ir izlīdzināts. To izdara Klaus Jansons. Pēdējās trīs spēlēs viņiem divas uzvaras, viens zaudējums, bet šeit vēl viens uzbrukums Valmierai. Neizmanto viņa situāciju, kas bija izveidojusies, bet otrais uzbrukuma vilnis atkal ļauj izvirzīties vadībā mainiekiem. Nav vēl pagājušas pat divas minūtes, gūt jau trīs vārti un šoreiz precīzi ir jau Valmieras komandas kapteins Mārtiņš Broks. Arī šo sezonu viņš spēlē pietiekam rezultatīvi. Un ar 30 punktiem ir 4. līgā, bet šeit tiek izlīdzināts spēles rezultāts. Tas kļūst 2-2. Rezultatīvs florbols turpinās un precīzi ir tieši Klaus Jansons. Kleistraus uz Laugalu. Laugals saglabā, Bumiņi izdara precīzi piespēlu vārtu priekšā, kur ir nepiesegts Markus Januševskis, kurš jau izvirza vadībā Ķekavas komandu pirmo reizi šajā te mačā. Atsevišķās situācijas arī divatā. Mēģiniet virsū Ķekaviešu līderim Valmieriešu šeit tādu skaistu improvizētu manevru no aizvārts mēģināja izpildīt pretuzbrukums Valmierai. Broks pie apmals. Aptur tur Broku, bet izspēlē Valmieriešu uz tūkšiem vārtiem. Tomēr Eglīts nespēja pārspēt Kirilko. Tur bija Kleistraus, bet viņš bija aiz vairākiem pretspēlētājiem. Tagad tīrs 2-1 izgājiens. Atrod brīvo spēlētāju Valmieriešu, bet savā laukuma pusē tiek vaļā no pretspēlētāju un tālu piespēlu uz Barus. Tur ir arī labā pozīcijā Jansons, bet Barus nemeklē Jansons. Barus met pats un met precīzi 4-2 vadībā Ķekav. Vēl viens pretuzbrukums Valmierai. Pēdējās epizodes vairāk skūdi Ķekaviešiem un tagad būs arī noraidījums, bet Lauga realizē šo te situāciju. Nedisciplinēt nospēlē trešdaļas beigas Ķekava un tas maksā viņiem. Bumiņa atlec stūrī, tur tā ir cīņā. Nāk palīgā Kleistraus, griežās ārā no stūra Lauga un šeit izglābi Kirilko. Bet Valmiera Bumiņa saglabā un tagad nav iespēja nomainīt sastāvu Ķekavai. Semjonovs pretī vārtiem Liepiņš metiens sasniedz mērķi un rezultāts ir izlīdzināts. Vēl viens svarīgs vārds savai komandai gūst Gatis Liepiņš. Nav viņš šo sezonu spēlējis īpaši rezultatīvi. Līdz Valmieras vārtiem neaizlido caur laukumu centrālo daļu uzsāk uzbrukumu Kārkliņš. Viņš ir pozīcijā pretī vārtiem un kā šeit netrāp Gvido Lauga. Ja vismaz saglabā bums kontrols savai komandai. Žuks piespēlē atpakaļ, tur ir Melgails. Ir brīvu zonu doties uz priekšu Melgailim un tur rikošets vārtu priekšā. Un Bumiņi nonāk Valmieriešu vārtu tīkliņā. Nedaudz pretēji spēles gaitai, vadībā atgūst Ķekava. Melgails caur aizvārtu spēlē uz Laugalu. Viens pats pie pretnieku vārtiem ir Kleistraus, bet viņš tur ļoti satvinājies ar vārtsargu. Un Rogaini vēlreiz pārspēt neizdodas. Sitiens pa nūju. Minūte 30 vēl jāspēlē pamatlaikā. Salmiņš maina malu. Lauga ar pirmo pieskārienu atrod tuvo apakšējo stūri. Gvido Lauga un rezultāts ir izlīdzināts. Labi izspēle Valmierai.
Vēl 10 sekundes, ir spiediens no Valmieras, Semjonovs spēlē ārā Brokam. Vienu metienu vēl var paspēt izspēlēt. Broks uz malu, izglābi Kirilko. Un neticam šeit nospēlē Kirilko pēdējās pamatlaikas sekundēs izglābi pēc liepiņa metiena. Piesardzīgu taktiku, abas vienības ir izvēlējušās pielietot vismaz uzbruku pagaidām sākumā, bet šeit Eglīts izrauj Valmierai 9. Uzvaru pēc kārtas. Tas ir viss šajā te mačā. Eglīts nodrošina uzvaru mājiniekiem, laimīgu uzvaru, laimīgu izglābšanās no mīnus 2, pēc tam arī no mīnus 1 pašās pamatlaika beigās. Un tagad visbeidzot Ričards Eglīts gūst uzvaras vārds.